Re, viss ēters ir te! Bērnu traumatisma ziņā Latvija un tās kaimiņu valsts turpina ierindoties Pasaules veselības organizācijas saraksta augšgalā. Lai kopīgiem spēkiem novērstu dažādu veidu negadījumus, rīt notiks interaktīvi izglītojošais pasākums, zinoši un droši. Un tā laikā veselības aprūpes studentu un arī ārstu vadībā bērni arī viņu vecāki vienkāršā un interaktīvā veidā, nu, piemēram, kā tikko redzējāt, uzzinās, kā izvairīties no traumām un kā rīkoties neatliekamās situācijās. Un tematu mēs turpinām sarunu. Sarunai mums pievienojas Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārste Renāte Snipe un arī pediatrijas rezidente zinoša un droša projekta vadītāja Polina Popeiko. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat šeit pie mums. Nu, pat arī mēs skatījāmies kopīgi šo Ilzes reportāžu no medicīnas muzeja, un jūs arī atzīmējat, ka šis ir vingrinājums, kas jāzina katram jaunajam vecākam. Cik bieži savā praksē nāks saskarties ar to, ka ir bērniņi, kuriem nepieciešama palīdzība, jo viņi ir aizrījušies pavisam maz zīdainīši? Tādi pie manis neatliekamas palīdzības nodeļa noteikti bija atbraukuši, un prieks, kad vecāki zina, ko darīt, un noteikti tas būtu katram vecākam jāapgūst. Slimību profilakses centrs ziņo arī Pasaules veselības organizācijas dati liecina, ka Latvija diemžēl ir tajā melnajā negatīvajā statistikā, kas attiecas uz bērnu traumatismu. Renāte, jūsu kārsts skaidrojums, kas ar mums nav pareizi? Kāpēc pie mums ir tā ar bērniem? Nepieskatām? Es domāju, ka kopumā šī veselības pratība mūsu valstī nav pietiekama augsta. Es domāju, nereizi vien īpaši pēdējā laikā ir runāts, ka vairs nav šīs veselības mācības skolā. Acīm redzot, mēs arī pārāk maz runājam un skaidrojam jaunajiem vecākiem, kā būtu jārīkojas. Un, protams, es domāju, ka kopumā arī šī vairāk dzīvošana virtuālā vidē nekā reālā vidē. Un iespējams, ka tie bērni tiešām ir mazāk pieskatīti. Tādēļ es domāju, ka ir ārkārtīgi apsveicam, ka jau 5. Gadu pēc kārtas notiek šis ļoti praktiskais pasākums zinošs un drošs. Un es domāju, ka tad rīt ļoti daudzām jaunām ģimenēm būs maršruts vai no šis sporta kvartāls un medicīnas muzejs vai otrādi. Jo es domāju, ka šīs abas vietas dos ļoti, ļoti labi iespēju praktiski saprast gan kā izvairīties no traumām, gan arī kā palīdzēt, ja tas ir noticis. Jo tiešām mēs šobrīd redzam, ka skola ir atsākusies un mums joprojām katru dienu traumpunktā vēršās 70-80 bērni. Un ja teiksim, vasarā vairāk tās tiešām bija batutu traumas, šīs skūtera traumas, ko mēs runājam, tad šobrīd tās ir jau vieglākas skolas sporta stundās gūtās traumas. Tāpēc katram ir jāzina, ka ja kaut kas ir izsists, pamežģīts, sasists, ja, kāda ir pirmā palīdzība, ka šis augstums, nekustīgums, un tad kurā brīdī tā vērsties pie ārsta. 70 līdz 80 pacientu katru dienu slimnīcā ar traumām. Kā jūs raksturot, cik smagas, cik nopietnas tās ir? Tas ir ļoti atkarīgs, kā šī trauma ir gūta. Lielākā daļa šī palīdzība tiek sniegta ambulatori un bērni tiek sūtīti mājās, bet, protams, ja tās ir šīs nepiesardzības traumas, kas ir braukšana ar riteni vai skūteri bez ķiverēm, bez sargiem, tad, protams, tās traumas ir ļoti smagas, pat ar smagām galvas traumām, ar ribu lūzumiem un ar ilgstošu ārstēšanos intensīvā terapijā. Jā, mēs, diemžēl, par elektroskūteru rezultātā gūtajām traumām šogad esam runājuši daudz, un izskatās vismaz pagaidām, ka nekas laikam nemainās. Ne? Nemainās, un es tiešām ļoti aicinu vecākus runāt ar bērniem, un es tiešām ļoti aicinātu arī vairāk iesaistīties valsts institūcijas, respektīvi pašvaldības un valsts policiju, un tiešām uzrunāt, ja mēs redzam, ka nepareiz tiek lietot skūteri, uzrunāt un aizrādīt, jo pretējā gadījumā mēs būsim tur, kur esam. Polina, protams, ļoti svarīgi ir, mājās ir jābūt savai aptieciņai, tas tā kā šķiet pašsaprotam, bet kam tad īstajā aptieciņā jābūt, lai gadījumā, ja ir tāda vieglāka trauma, tad varētu arī paši tikt galā? Jā, man ir līdzi šitāds tā maisiņš, kur es ieliku tas lietas, kuras būtu nepieciešamas tieši pastaigāt tāda maza kompaktā paciņa. Mums jāpaņem līdzi ūdens, mums ir jābūt līdzi arī plāksteriem, kas noderēs pirmās palīdzības sniedzot. Man ir arī šāds te lakatiņš, viņš ir lielāks, bet šeit ir visādas smukas uzzīmētas, kā viņu var izmantot. Noteikti vecāki var ņemt kādu mazāku lakatiņu, ar ko var pārsiet brūci vai arī uzlikt uz galvas, ja, piemēram, spīd saule un nav līdzi cepura. Tad ir arī šķidrums, lai izskalot brūces. Kas tas ir par šķidrumu? Tas ir viens no šķidrumiem, ko piedāvā vienam mūsu atbalstītājiem, bet tas ir dezinfekcijas šķidrums, bet ne uz spirta bāzes. Viņš nekož brūci, tā nesāp, un par to arī mēs rīt vairāk stāstīsim.
un arī dezinfekcijas līdzeklis vai mitras salvetes rokām. Ļoti daudz no šīm lietām, no tādām vienkāršākām vai sarežģītākām, mēs arī stāstīsim rīt. Neatliekuma palīdzību, pirmo palīdzību dažādo traumu vai apdegumu gadījumā, par drošu augšanu, par veselīgu uzturu un noteikti mums ir ar ko padalīties. Mēs strādājam visu gadu, lai izgatavotu tādu koncentrētas zināšanas, ko mēs varētu pasniegt mūsu vecākiem. Ļoti gaidam. Jā, nu tā tad aptieciņa pa saturs aptieciņai, kas būtu jāņem līdz dodoties pastaigā ar bērnu. Šobrīd arī fonā mēs redzam attēlu, kur ļoti schematiski ir uzzīmēts, kurā vietā kas notiks. Šeit arī pieturpunkti. Nu, tā tad vecāki, jaunie vecāki ar bērniem noteikti ir ļoti gaidīti, lai uzzinātu. Un vēlreiz varbūt arī, ja zina, tad vienkārši atkārtot un nostiprināt tā zināšanas, kā palīdzēt bērniem, ja bērns satraumējas. Bet par sezonālo aktualitāti, Renāta, vēlos jums arī jautāt, protams, rudens ar krietni vēsāku laiku un visticamāk vīrusi jau plosās un plosīsies vēl vairāk. Jā, un tas ir tas, kam mēs tiešām vēlamies pievērst vecāku uzmanību. Mēs jau šovasar sajutām to, ko nu nevienu vasaru neatliekamā palīdzību nebija jutusi, jo vasarā bija ļoti, ļoti daudz vīrusu infekciju. Un atnākot rudenim un atnākot tam, kā mēs dzirdam, ka apkuras sezona būs remdenāka, kas nozīmums arī mājās būs vēsāks, jārēķinās, ka bērni iespējams vēl vairāk slimos nekā tas bija līdz šim. Tāpēc mēs tiešām pirmkārt atgādinam lūdzu pārbaudiet savu aptieciņu saturu. Vai tur ir visi prettemperatūras līdzekļi, kuriem nav beigušies termiņi, vai tie ir bērna vecumam atbilstošās devās un formās. Noteikti pārbaudiet, vai jums aptieciņā ir viss, kas ir vajadzīgs no tā saucamo vēdera vīrusu ārstēšanai. Protams, kā jau daktere Polina teica, arī dzen viss, kas ir nepieciešams no šai pirmai palīdzībai traumu sniegšanai. Tad mēs noteikti vēlamies atgādināt, ka ir portāls Vesela pasaule LV, kurā bērnu slimnīcas ārsti ir sagatavojuši uzticamu pārbaudītu informāciju par to, kā bērniem palīdzēt pie visdažādākām saslimšanām un traumām. Tātad, ja jums ir šī vīrusa saslimšana, atveram, izlasam. Ja jūs saprotat, ka ir jāvēršās pie ārsta, tad, protams, pirmais vēršamies pie ģimenes ārsta, ja kaut kādu iemeslu pēc tas nav izdarāms, tad noteikti jūs varat arī telefoniski sazināt ar bērnu slimnīcas pediatriem. BKUS.LV ir telefona numuri kādos laikos, tātad jūs šo telefonu konsultāciju varat saņemt. Un savukārt, ja ir kāda situācija, kurā jūs tomēr izšķiraties par to, ka ir jādodās uz neatliekamo palīdzību, tad, protams, jārēķinās, ka šobrīd mēs tiešām jau no līgo, jau faktiski no vasaras sākuma, mēs strādājam milzīgā pārslodzē, mums dienā ir 140, 180 pacienti, kas nozīmē, ka tas gaidīšanas laiks ir gana garš. Tāpēc es tiešām jūs ļoti aicinu bruņoties ar pacietību, noteikti līdzi paņemt kaut ko uz kožamu, dzeramo, bērnam noteikti kādu mantiņu, ar ko parotaļāties, lai tas laiks paiet ātrāk un tiešām būt saprotošiem gan pret pārējiem pacientiem, gan arī pret personālu, jo tiešām visi dara, ko var, bet tie gaidīšanas laiki iespējams var būt pat 4-5 stundas un vairāk. Jā, neviens jau mērķtiecīgi nevēl to laiku, vienkārši tiešām pie tik lielas slodzes un daudziem pacientiem nav citas iespējas. Veselapasaule.lv vietne, kur profesionāļi sagatavota informācija un tad atgādināsim vēlreiz rīt Rīgas centra humanitārās vidusskolas sporta kompleksā, kas atrodas Krišjāņa Baroni ielā 116A, no pulksten vienajam dienā līdz 6 vakarā. Zinoši un droši par to, kā tad mazināt bērnu traumatismu, kā rīkoties, ja trauma ir gūta. Polina, jūs arī būsiet, jā, pati? Noteikti būšu, jā, jau no paša rīta mēs gatavosimies. Gatavosim arī dāvanas mūsu dalībniekiem. Bērni, kas pie mums atnāk, arī pieaugušie, kas atnāks varbūt bez bērniem uzzināt. Gan zināšanas, gan dāvanas. Tieši tā. Lai veiksmīgs pasākums. Paldies liels par sarunu. 7:30 to daļa jau 5